Pašlaik protesta gājienam un trīs dienu streikam pieteikušies, atsaukušies vairāk nekā 26 tūkstoši izglītības un arī medicīnas nozares darbinieku pedagogi, tehniskie darbinieki, zinātnieki un mediķi, tā vakar informējusi pedagogu arodbiedrība. Savukārt slimnīca norāda, ka par sniegtajiem ambulatoriem pakalpojumiem divos mēnešos nav saņēmušas 5 miljonus eiro. Paralēli līdzekļu iztrūkumam, lai plānotos pakalpojumus nodrošināt līdz gada beigām. Par dažādām valsts aktualitātēm turpmākajās minūtēs intervija ar ministru prezidentu Krišjānu Kariņu. Labrīt! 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 Pirmkārt, mēs tiešām gribam sākt ar jautājumu, ko nupat ar Jevgeņiju Kalēju no slimnīcas biedrības runājām. Ko jūs varat atbildēt gan slimnīcām, gan arī iedzīvotājiem? Nu, situācijā, ja no rudens tiešām slimnīcas ir spiestas pārtraukt valsts apmaksātu pacientu plānveida ārstēšanu un nāks pacientiem pašiem par visu maksāt. Par veselības ministrijas iekšējām naudas plūsmām es tiešām šobrīd neesmu informēts. Es zinu, ka mums tas ir ar gadiem bijis izaicinājums, kad rēķini, ka varētu teikt, netiek laikus vai savlaicīgi apmaksāti. Ja tā ir šāda problēma, tā tiks atrisināta. Es par to nešaubos. Bet nenoliedzami, tāpēc jau mums ir valdība, tāpēc mums ir deklarācija un plāni. Mums ir daudz, kas jāuzlabo mūsu veselības aprūpes sistēmā. Vakar es tieši tikos ar veselības ministri, kura gatavo tagad slimnīcas to tīklu uzlabošanas plānu. Viņi šobrīd aktīvi tiekās pa visu Latviju ar slimnīcas pārstāvjiem, slimnīcas vadībām, skaidrojot, ka, nu, kas tas ir, kādā veidā plāno uzlabot. Un ar šiem te, šo te tīklu sakārtošanu, tā es laikam šobrīd sauktu, es esmu pārliecināts, ka mēs arī varēsim racionālāk izmantot tos līdzekļus, kas mums ir. Vēl šogad? Cik tas plāns ietekmēs, nu, teiksim, naudas ietaupījumu šogad, es esmu nedaudz šaubīgs. Tas droši vien būtu, teiksim, nākamgad vairāk gadu garumā. Pie kā šogad mēs strādājam, es esmu lūdzis visām ministrijām, tātad visiem ministrijām, vēlreiz iziet cauri saviem budžetiem. Mēs zinām, ka gada beigās vienmēr ir aptuveni, nu, vismaz kādi 100 miljoni eiro, kas nav izmantoti dažādās programmās. Reti, kur ir viena lielā, bet ir daudzas maziņas, kuras salasās. Un es aicinu iziet saulaicīgāk cauri, identificēt tās programmas, kuras droši vien netiks izmantotas, lai mēs varētu līdzekļus pārdalīt iekšēji, arī tai skaitā tieši veselības aprūpe. Saucība šajā jomā jau kaut kāda bijusi, vai tas brīvprātības princips darbojas, vai varēs darboties, jo ideja svētīga, bet, nu, kā mēs zinām, katrs no sevis tāpat vien paņemt kaut ko prom nepārāk ir. Jā, no jūs faktiski tagad vērojot to, kas faktiski notiek jebkurā budžeta procesā aiz slēgtajām durvīm. Visi ārā publiski runā lielas runas, bet faktiski konkrēti gādā vai uztraucās tikai par savu šauro sfēru. Es cenšos ar visādiem līdzekļiem pārvarēt šo. Šobrīd vairāki ministri arī publiskā telpā ir teikuši, nu, tā, lai vienkāršoti doma laba tikai ne no mana dārzi. Jā, vairāk pie mums studijā arī. Jā, to jau es zinu, un man nāks tikai pasmaidīt. Mums jau ir arī finanšu ministrija, kas to visu apkopos, un tad nāks ar savu piedāvājumu, tas būs jūnija vidū. Nu, ja ministri nepiedalīsies labprātīgi, nu, tad es būšu spiesa finanšu ministra palīdzību, nu, varētu teikt, iejaukties ministriju iekšējos budžetos, kas, man liekas, nav labs veids, kā strādāt labāk ministriem pašiem to darbu veikt. Bet runājot vēl par šo gadu un vēl arī par veselības aprūpes finansējumu, jūs sakat, nu, uz gada beigām parasti tad atrodas tās programmas, kas nav izpildītas, un tad tur atrodas arī kāda nauda, kas nav iztērēta. Bet tā satraucošā ziņa, ko Jevgeņijs Kalējs mums arī nu, pat iezīmēja, ka onkoloģijas pacientu ārstēšanai krietni pietrūkst finansējumu. Tur ir runa par vairākiem desmitiem miljonu eiro. Ja tā situācija nemainās, ja tā nauda netiek piešķirta, Jevgeņijs Kalējs saka, divas trešdaļas onkoloģisko pacientu riskē nesaņemt viņiem vajadzīgo ārstēšanu pietiekami laicīgi un tādā kvalitātē, kā tas ir nepieciešams. Jā, es atzirdu, ko saka, es interviju diemžēl nespēju noskatīties, bet šogad mēs budžetā, ja es pareizi atmanos, 30 papildus miljonus piešķīrām onkoloģijai. Un tas ir apmēram 60 miljonu mazāk nekā slimnīca saka ir vajadzīgs. Iespējams, mums ir visās jomās vienmēr ir vajadzīgs, bet šo es esmu, tas jau ir, nu, tas jau nav pēkšņs stāsts, tas ir daudz gadu stāsts. Mēs esam pēdējos gados vairāk 100 miljonu papildus ielikuši budžetā, un mēs to turpinām darīt, turpināsim. Jautājums, ko
cik ātri varēs strādāt, lai racionālāk izmantot tos līdzekļus, kuri ir. Bet es neapšaubu to, kad ir izaicinājumi, bet tāpēc mums ir arī ministrija un ministre, kura strādā pie risinājuma. Pabeidzot šo jautājumu, vai jūs šobrīd, kā premjeras, varat rokus sirds liekot teikt, ka visi onkoloģijas pacienti saņems viņiem vajadzīgo ārstēšanu tad, kad viņiem tā būs vajadzīga? Es ļoti ceru, ka tā ir. Es neesmu pietiekami informēts, kā ārstniecība līdz šim arī pēdējos 5 vai 10 gadus ir gājusi. Vai šogad īpaši atšķirās no citiem gadiem, es gan neesmu pārliecināts. Ir skaidrs, ka šī viena no jomām, bet tikai viena no jomām, kur ir vajadzīgi papildu līdzekļi, kuri tiek aizvien vairāk likti iekšā. Un es zinu, ka sistēma mums ir nepilna. Un tāpēc mēs strādājam, tāpēc mums ir valdība, tāpēc mums ir ministrija. Viena no jomām, kas arī gadiem, var teikt, ir diskutēta un velks līdzi, sociālā budžeta ilgtspēja, pensiju, gan solidaritātes princips, gan pensijas vecuma iespējamā paaugstināšana, par ko jūs esat arī nesen minējis, ka nu, neizbēgami Latvijā būs jādomā par pensijas vecuma celšanu, tīri ekonomiskās situācijas dēļ. Kur mēs tālāk varētu iet, nu, ir tāda robeža, līdz kuram vispār mēs varam runāt par pensijas vecumu paaugstināšanu, vai tas ir tāds konceptuāls jautājums? Bet, nu, kā mēs zinām, jebkura koncepcija nav dūma bez uguns. Paldies par jautājumu. Tātad pirmkārt ir jāsaka, ka tas nav šīs saimas, šīs valdības jautājums. Tas nav šajos 4 gados risināms. Es rēģēju, balstoties uz datiem, ko Finanšu ministrija mūs sniedz, saucamo makroekonomiskās prognozes. Nu, fotografija, kā izskatās mūsu ekonomika šobrīd. Un viena lieta, kas iezīmējas, bet tas jau vairākus, tagad diezgan daudzus gadus iezīmējas, ir akūts darba spēka trūkums. Un šis kavē mūsu valsts ekonomisko attīstību, tas jebkurai valstī grūti. Un mans komentārs bija vairāk vērst uz to, ka mēs varam daļēji atrisināt darba spēka trūkumu, pārskatot arī savu migrācijas politiku. Izstrādājot sistēmu, kur tiešām kvalificēti cilvēki varētu atrast iespēju Latvijā strādāt. Ja mēs turpināsim, kā šobrīd koalīcijas valdībā, nevarēt vienoties par imigrācijas politiku. Nu, viens no partneriem visu laiku iebilst. Tad agru vai vēlu, ja nevarēs ierasties vairāk darbaspēks, un mēs zinām, ka nu, ar demogrāfiju dzimstība Latvijā samazinājās uz pusi pēc neatkarības. Tas ir fakts, un tagad tie jaunieši, kuri piedzima jau, kas saka, pus mazāk, tie ir tagad vecāku vecumā. Nu, viņiem tagad būtu jābūt bērniem, bet tas potenciālais skaits ir mazāks. Un ja mēs neatrisinām vai neuzrunājam migrāciju, tad agru vai vēlu būs jāskatās uz pensijas vecumu, jo kādam jau būs jāstrādā. Un es to vairāk minēju, ne ka mēs tagad kaut ko plānojam, vai ka man patikāts plāns, bet tas ir vairāk uzrunājot to, ka mums ir ar atvērtām acīm jāskatās uz darba spēka trūkumu un jāsāk runāt, kā mēs to varam reāli risināt, tā, lai mums nebūtu, piemēram, jāpaaugstina pensionēšanas vecums nākotnē. Pavisam īsi, izdienas pensijas, vai tās vispār ir ilgtspējīgas Latvijas finanšu sistēmai? Protams, tās nav. Tas jau ir atzīts vairākus gadus. Šī sistēma, kas ir nu, laika gaitā izveidojusies, agrāk, cik es saprotu, noruni apmēram bijusi, nu, nāciet strādāt, mēs nemaksāsim nekādu labo algu, bet toties no 50 gadiem mēs jums maksāsim pensiju. Nu, startlaikā algas ir krietni gājušas augšs sektoros, bet aizvien maksā izdienas pensiju un nav skatīts, un tas jau nav neviena valsts, jau nevar darīt kā mūsējā, nevar atļauties citi kolēģi no citām valsts, vienkārši brīnās, cik tā mēs bagāti esam, maksājot cilvēkiem, veseliem cilvēkiem no 50 gadiem, tai skaitā grāmatvežiem, tiesnešiem un tā tālāk cilvēki, kuri var strādāt. Es saprotu, ir bruņoto spēka karavīrs, aktīvais policists, nu, tam, kam ir ar fizisko darbu jādara savs, bet arī citās valstīs to risina to, ka tu vairs nevar, nu, kā saka, lekt, grābt un ķert. Šo kategoriju pārskatīšanu tuvākā laika jau? Tad strādā birojā. Šis process jau ir sācies, un izaicinājums nebūs idejisks, ļoti skaidri, kas jādara. Būs politisks pieņemt lēmumu, mainīt šo sistēmu. Jo mēs kā sabiedrība, ja skatāmies, arī Finanšu ministrija ļoti labi rāda, katru gadu tā summa, kas iziet izdienas pensijām aug. Viņi tagad aug, nu, lineāri viņi auga. Es nezinu, ja aizies ģeometriskā izaugs, mēs neskatījies tik tālu. Un mums tas visai sabiedrībai maksā, un tās, piemēram, ir naudas,
kuras mēs nevaram novirzīt jūs iepriekš minētajai onkoloģijai. Tātad, tāpēc es aicinu ministriem ieskatīties savos budžetos, lai palīdzētu mums pārkārtot visu valsts kopīgo budžetu. Nu, galvenais, lai tiešām šīs solidaritātes slūžas un sapratni arī atveras, tas ir tas noteikti jautājums. Par enerģētiku. Valdība noraidījusi jebkādu finanšu garantiju sniegšanu uz Kultes sašķidrinātās dabas gāzes termināļa attīstītājiem. Tad, ko var šobrīd secināt par šo projektu? Tas ir nu, pēc savas būtības izsmēles sevi vai kā tu interpretēji? Viņš nav sevi izsmēles, vienkārši skaidrs, ka šobrīd neviens nav pieteicies viņu būvēt bez valsts garantijām vai atbalsta. Un iemesls acīm redzot ir tas, ka nu, viņam tā ekonomiskā pamatotība viss ir izmainījies, jo starplaikā mums faktiski Baltijas reģionā ir divas pilnībā izbūvētas ostas, tātad Klaipēdā un Somijā, un trešā Igaunijā Paldiskos, nu, tur faktiski visa infrastruktūra ir izbūvēta, pieder valstī, tikai tā peldošā kuģa nav, bet ir ja atbraukt kuģis rītdien, tad viņi varētu pievienot sistēmai un gāzi nonākt Inčukalnā. Redzot, kad neviens šobrīd varbūt pieteiksies, bet nav pieteicies līdz šim neviens būvēt bez subsīdijām Skultē, tagad klimata ministrija izskatīs iespēju kopā ar Igauņiem iespējams izmantot jau esošo infrastruktūru, kur nav vairs jāiegult, viņi ir izbūvēt Igaunijā. Un jautājums par gāzes drošību. Nu, tu varētu teikt, tā būtu trešā ieeja Inčukalnā. Nu, tā ir tā sadarbība savukārt tāda starptautiskā, kas arī kā paralēls Kultes LNG bija apspriesta, bet nu, tas mūsu tas projekts tad šobrīd... Nu, mūsu projektam vienkārši nav ņēmēji, tā laikam varētu teikt. Likumi kārtībā projekts ir ar augstu prioritāti, viņam ir atvieglotas visas procedūras, ar likumu tas ir noteikts, vienkārši nav ņēmēji. Un, ja nav ņēmēji, nu, tad mums jāskatās tālāk. Ar Igauņiem ministrs jau ir uzsācis sarunas, viņiem ir izbūvēta infrastruktūra, un arī viņi, acīm redzot savā pusē, nav līdz galam izdomājuši, ko un kā tālāk ar viņu darīt. Un iespējams, ka tas Latvijai būtu izdevīgs variants, jo Igaunijas termināls ir ne tikai izbūvēts, tur nav vairāk jāiegulda naudu pašā, nu, kā saka, sauszemē, bet viņš ir tieši savienots ar Inčukalnu krātumu. Iepriekš mēs nereķinājāmies arī projicējot iespējamās gāzes cenas, iepirkumus, apjomus, arī, protams, nodrošināšanai nākamajai ziemai un apkuras sezonai, ka mums varētu būt vēl arī tā Skulte klāt, plus Igaunija, plus vēl Klaipēda, vai tas nebija tev saprieķinājums? Kā tas ietekmēs piegādes un cenas, piemēram? Mums šobrīd ar diviem termināliem ir pa 30% lielāka kapacitāte nekā visa reģiona kopējais pieprasījums. Tātad mums jau ar Lietuvu un ar Somiju, mums ir pārāk liela kapacitāte fiziskām vajadzībām. Šobrīd Inčukalns ļoti labi pildās. Tirgotāji, cik es saprotu, pieteikušies uz visām pieejamām nu, glabāšanas jaudām. Un ir absolūti ticāmi, ka tos kontraktus varēs arī īstenot, jo kapacitāte, importa kapacitāte ir lielāka nekā kopīgā vajadzība. Tātad ar šiem diviem termināliem mūsu reģionam jau pietiek, nu, kā saka, iesūknēt gāzes. Trešais termināls, vai tas būtu Skultē, vai tas būtu Paldiskos, tas jau būtu, kā saka, vēl papildus drošība gadījumā, ja kaut kas notiktu ar vienu vai ar otru. Vēl divi jautājumi burtiski par aizsardzības nozari. Kas šobrīd notiek ar aizsardzības ministrijas un Zīt ar LZ līgumu? Jūs bijāt izdevis rezolūciju izvērtēt iespēju laust. Teorētiski pagājušajā valdības sēdē tas bija jāskata šis informatīvais ziņojums. Publiskajā telpā nav nekādas plašākas informācijas. Es esmu starplaikā ticies ar aizsardzības ministri un ministrijas pārstāvjiem. Viņi ir procesā tieši šo līgumu laust, viņi meklē vislabāko juridisko risinājumu, jo, kā mēs redzam, autotransporta jomā es no medijām uzzinu, ka ir acīm redzot tāda prakse, nelikumīgi, negodīgi dabūt kontraktu, bet tad, ka valsts grib laust, tad tiesāties ar valsts uz likumiska pamata. Tā ir, zināma, absurda situācija, no kura mēs gribam vēlams izvairīties bruņoto spēku gadījumā. Procesā vēl pašlaik tiek meklēts. Tas procesā ir un mērķis ir skaidrs. Un vēl viens jautājums pasaules mediji ziņo par slepeniem dokumentiem, kas noplūduši, kas ir saistīti ar NATO valstu atbalstu Ukrainai karā pret Krieviju, nu, un tur arī parādoties ziņas par to, ka atsevišķu valstu, nu, tādas tā kā specvienības, karavīri jau esot Ukrainā,
cīnoties plecu pie pleca ar ukraiņiem? Te pirmkārt ir jābūt skaidriem, neviena vienība no Latvijas Ukrainā nekaro. Latvija sniedz plašu atbalstu Ukrainai. Arī notiek paralēli teiksim, šis dezinformācijas karš, kur ne visa informācija pilnīgi skaidra, vai viņi ir patiesi vai puspatiesi, vai varbūt vispār nav patiesi. Šeit droši vien būtu vislabāk griezties arī pie bruņotiem spēkiem uz pilnu skaidrojumu, bet atbalstu mēs sniedzam un sniegsim, bet no Latvijas Ukrainā neviens nekaro. Tik tālu paldies par interviju. Noteikti novēlam veiksmi darbos. Gaidīsim kādus labas ziņas saistībā ar visiem šiem finansējuma deficīta jautājumiem. Un no ministrija apcirkņa pārskatīšanas. Ministrija solidaritātes pieeja. Paldies. Paldies. Paldies jums. Ministra prezidents Krišjānis Kariņš.